Ukrainas atbalstītāji Nauris un Agris gatavojas kārtējam braucienam uz fronti. Uguns līnijā cīnās Naura labākais draugs. Gundars, jā, Gundars Kalo, jā, tie mēs esam, jā, nu, lūk, un viņš šobrīd tur atrodas, jā, un nu, mēs pie viņa nebraucam, viņš ir uz nullītēm, mēs braucam drusiņi saklāk un tālāk vedīs. Jā. Jūs paši saprotat, ja viņi tur nenoturēs fronti, tad jau tā fronte būs šeit. Frontē šobrīd tieši gumijas zābaki rulē, teiksim tā, viņa tie šnorzābaki īsti nē, viņi izmirkst. Viņi nepaspēja izžūt, kamēr viņi tur atpūšās, un ja gadījumā ātri jāskrie, viņi pat nevar dabūt uzvilkt. Šie te gumijas parastie zābaki ar roderīti, viņiem ļoti labi patīk, jo šitā man ir otrā krava, ko es formēju, ko nozīmē es, tie esam mēs, individuāli cilvēki, nevis kaut kāda organizācija sametamies naudiņas, kas 20, kas 50 eiro, kas 100, kas drusiņi vairāk arī iedot, ja? Un pērkam. Pērkam zābakus, pērkam zeķis, tur arī man iekšā, pērkam visādas citādas mantas. Un tā, ka man tā krava nepietiek, piemēram, piekraut, tad es atbraucu uz tavi draugi un pielieku klāt vēl kaut ko. Šobrīd viņiem ir lietotas riepas džipiem. Tuvojās 24. Februāris un taisnību sakot, pagājušajā gadā mēs jau tieši to pašu novērojām, ka tie cilvēki, tie, kas vasarā varbūt bija mazliet aizmirsuši par to, kur mēs esam, tie tikpat ātri atcerējās līdz ar to 24. Bet jāsaka, ir godīgi, karš mainās, arī jāmainās ir mūsu sūtāmajai palīdzībai. Tā vajadzība, kas šobrīd nemainīga ir joprojām un tur nekas nav mainījies, tās ir šķīstošā kafija, saldumi, tādas lietas, kuras var ilgāk uzglabāt un ātri apēst. Tās pašas ātri pagatavojumās zupas, joprojām ir augsts un tas pavasaris nav vēl tā, kad ļoti, ļoti sildi, tāpēc joprojām visi veidi adījumi līdz februāra beigām joprojām pieņemam zeķes, cepures, cimdus. Tieši tāpat turpinās plastmasas korķīšu vākšana, kuri vēlāk pārtaps dronā. Bet kara bēgle Kristīna šo divu gadu laikā iemācīsies latviski. Viņa palīdz šķirot drēbes, ko sūta uz Ukrainu. Šķiro apavi. Tas būs bērniņiem? Bērniem, Ukrainā cilvēki un veikals Ukrainas atbalsta. Jā. 8. martā Rīgā durvis vērs arī labdarības veikals. Tajā varēs nopirkt dažādas drēbes un sadzīves priekšmetus, bet visi ieņēmumi tiks izmantoti, lai pirktu nepieciešamās lietas frontei. Aiki Inci, Vans Milovs, Latvijas televīzija.